Taču kādu dienu viss mainījās. Tas notika 1825. gada 8. oktobrī. Viņš kā vienmēr piecēlās 7 un kā vienmēr bija pie galda 8, gatavs ēst savu putru un dzert savu tēju. Bet iepriekšējā vakarā, kad sulainis Džeims mazgāja Filiasa Foga krūzi, viņš to sasita. Tāpēc šorīt tēja bija citā krūzē. Filias Fogs jautāja, kur ir viņa krūze. Sulainis atbildēja, ka viņš to sasita. Filias Fogs sadusmojās. Viņš vairs negribēja dzert tēju un ēst putru. Viņš sadusmojās tik ļoti, ka atlaida sulaini. Tajā dienā Filias Fogs nepēda brokastis. Viņš ģērbās dusmīgs. Viņš gāja uz klubu dusmīgs. Viņš pat ēda pusdienas dusmīgs. Tajā dienā viņam negaršoja vista. Viņam negaršoja kartupeļi. Negaršoja pat vīns. Pa ceļam uz mājām Filias Fogs atrada jaunu sulaini. Jauno sulaini sauca Žans Paspartū. Paspartū bija no Francijas, bet tagad viņš dzīvoja Londonā. Agrāk Paspartū strādāja par dziedātāju, cirka mākslinieku, skolotāju un pat ugunsdzēsēju. Tagad viņš gribēja dzīvot mierīgu dzīvi. Viņš gribēja strādāt, brīvajā laikā lasīt grāmatas un ēst vakariņas katru dienu.